tomēr tiek locīts šīs te iespējamās kustības sakarā. Varbūt jūs varētu atklāt, kāda ir jūsu skats uz to, vai iesaistīties politikā, ne kādā esam. Nē, es noteikti nestāšos nevienā partijā, jo es uzskatu, ka tomēr šī tā nav mākslinieka vai rakstnieka neutralitāte. Tā ir spēja, teiksim, paturēt šo objektīvo skaidro sajūtu un skatu. Es, protams, esmu dzirdējusi runas par to, kas Atvērtums grasās dibināt partiju, bet tā jau tālāk ir viņa lieta šeit. Es vienkārši atnācu tāpēc, lai pateiktu paldies prezidentam, kuram bija tas spēks un drosme šādu pieņemt un lai, tā kā šeit ir ļoti daudz cilvēku, lai arī paustu to sajūtu, ka tiešām man arī liekas, ka visas cerības vēl nav uzlikušas, ja, un galu galā tā ir tikai normāla demokrātisks process, ka rodas un nosakās partijas un politiskie spēki, bet kaut kāds ar šo procesu vienīgo iespējamo mums ir jāiziet cauri un vienkārši jādara partijai. Jā, bet bieži tiek, teiksim tā, arī es pieļauju, ka Zatlerkungā vismaz tik, cik ir dzirdēts, kad it kā jau cilvēki atbalsta viņu lēmumu, bet tajā brīdī, kad ir, teiksim, jāiesaistās politikā, jauniem cilvēkiem jānāk, tad uzreiz ļoti daudz pasaka, tomēr ne, dažādi iemesli pēc, bet ne, kā jūs savāk? Paldies Tūju bērniem un Sergejam Jēgeram. Un tagad klātsošos uzrunās Jānis Streičs. Labvakar, mīļa Latvija! Labvakar, Jūsu ekscelence, Latvijas valsts prezidente! Cienītā prezidenta kundze, sveicu jūs jūsu lielajos svētkos, jo tie svētki šodien, kas vainago jūsu darba gadus, kas tika godprātīgi veikti ar auga ribu, jūs parādījāt sevi kā vīru ar mugurkaulu, sevišķi pēdējais jūsu solis ir varonīgs, par ko jums liels paldies, es iedošu var teikt. Paldies, taut, ka jūs aplaudējat, sapratāt mani, es to gribu aicināt jūs visus tam piebiedroties, jo uzņēmos to prezidenta piektai vārdā, šodien ar to pateicību teikt paldies jums. Paldies šodien, ka pulcinājāt mūs zīmīgā vietā Liktendārs, Liktenim, ir trejlaiki, tas, kurā dzīvojam, kas mums aizmugurē un kas mums priekšā. Jūs aicinājāt mūs sapņot droši. Man pēc savas dzīves pieredzes lielās gribās teikt, kā sapņi brīnišķīga lieta, bet bieži vien ir tas, kas ir un būs, ko no tā veidosim. Un tāpēc jūsu pēdējais izšķirīgais solis ir aicinājums mums visiem domāt. Ne tikai atlaist Saimu, tev, ka katrs var, bet sākt domāt, beidzot, un varbūt apzināties, kas mēs paši esam.
Iedomāties, kas mēs latvieši esam tādi, vai tiešām esam tik slikti, vai mums tās sliktās īpašības. Man bieži vien sanik kā dzirdu, pat no rādio, no daudziem, kad runā latviskā nenovīdība, latviskā skaudība, mīļa tautieši. Es jums pierādīšu, ka tas nav tā. Paņemsim vissanākos rakstus, veco derību. Tur ir sen rakstīts, kas bija pirmais, kurš skaudības dēļ nokava savu brālīti. Vai tas bija Antiņš no Kokaiņu meža? Tās bija cits, viņam citāds sauca. Tā kā nevajag uzņemties Latvijai pasaules grēkus. Grēki visā pasaulē vienādi. Atšķirīga ir tikai kultūra, atšķirīga ir likumība, tās normas, un tās Latvija ļoti stingras, mums augsti ētiski ideāli. Kāpēc mums tik maza teritorija Latvijai? Padomājiet, mēs esam iebrucēji agresori. Nē, mēs esam ļoti miermīlīgi, jauka un laba tauta. Vienīgi ir vajadzīgi likumi, pēc kuriem ir izdevīgi dzīvot likumīgi, arī oligarhiem. Radīsim likumus, pēc kuriem būs izdevīgi dzīvot likumīgi. Paldies! Un tagad Laivas muzikanti Ceiruļs. Varbūt viss normālais jau ir bijis. La